Sveicināti jaunā gadā, dārgie skatītāji! Jaunā gadā arī ir šāds tāds izmaiņas likumdošanāks varētu arī attiekties uz jums, dārgie autovadītāji. Pirmā no tām – nereģistrēt transporta līdzekļu un braukšana ar tiem. Situācija tiešām bija diezgan nepatīkama, kad jaunie ieguvēji, personas, kuras nopērkt izniecības veikalos transporta līdzekļus, piedalījās ceļa satiksmē, nepārreģistrējot transporta līdzekļu uz sevi. Transporta līdzekļu reģistrācijas noteikumi nosaka, ka transporta līdzeklis ir jāreģistrē 5 dienu laikā pēc tā iegādes jeb ievešanas Latvijā. Un atbildība par šo pārkāpumu bija 20 lati, un šobrīd saimā pieņemtie grozījumi paredz, ka atbildība būs no 40 līdz pat 100 latiem. Līdz ar to mēs ļoti ceram, ka situācija mainīsies un jaunie ieguvēji neizmantot ļaunprātīgu šo situāciju, kad nepiereģistrēs transporta līdzekli uz sevi, lai tādējādi varbūt tās izvairītos no protokola saņemšanas par izdarītiem pārkāpumiem vai vienkārši aizmirsīs un nepiereģistrēs transporta līdzekli. Nu, mūsuprāt, šī atbildības palielināšana varētu stimulēt un sakārtot šo jautājumu daudz labāk. Nu, ja braukšana ar kaut kā reģistrētām mašīnām visdrīzāk attiec uz lietotu automašīnu tirgotājiem, tad nākamā likuma norma visdrīzāk attiec uz jauniem cilvēkiem. Jo nu, visdrīzāk uz jauniem, kurš gan cits, brauc ar mopēdu. 2012. Gadā, kā mēs zinām, mopēdiem ar likumu tika noteikts, ka ir nepieciešams obligāti veikt transporta līdzekļu īpašnieka civiltiesisko atbildības apdrošināšanu. Līdz šim par šīs normas neizpildi nebija paredzēta atbildība, tad šobrīd likums ir sakārtots, un ja nebūs nopirkta saucamā okta apdrošināšana, tad mopēdu vadītājiem piemēros sodu no 20 līdz 40 latiem. Pāriem vadītājiem situācija nemainās, sods paliek nemainīgs 60 līdz 80 latu robežās. Atceros 90. Gada beigās, kad tikko ieviesās obligātā civiltiesiska apdrošināšana mašīnai, sēnos ietriecēs mopēds, un es biju ļoti sašutis, kāpēc tam mopēdam nav OCTA, bet man ir, un man neviens to skāda nemaksā. Tagad viss ir kārtībā, arī mopēdi ir apdrošināti. Bet nākamā lieta, kurā jāpievērš uzmanība, turpmāk būs stingrāk ar ziemas riepām. Saimā ir nolēmts pastiprināt atbildību ieviešot to juridiskām personām, un juridiskās personas atbildība būs no 50 latiem līdz pat 500 latiem. Un, nu, jācer, ka šīs izmaiņas tiešām radīs vēlmi, ir sevišķi uzņēmumos, kur ir kravas transporti un komerci transports kā tāds, jāsaka, ļoti pastiprināt pievērst uzmanību riepu stāvoklim, lai patiešām nu, neizraisītu nevēlamas sekas. Un, tāpēc šāda atbildība ir ieviesta juridiskām personām. Attiecībā uz transporta līdzekļu vadītājiem atbildība nemainās no 10 līdz 40 latiem, un savukārt atbildīgajai personai atbildība līdz šim bija noteikta 40 līdz 100 lati, un tāda viņa arī ir palikusi no 13. Gada 1. Janvāra. Sapratāt, tagad par riepu protektoru dziļumu varēs sodīt arī juridisku personu. Bet vēl gribu atgādināt, ka jau gadu policijas rīcībā ir digitālie riepu protektoru dziļuma mērītāji. Tā, ka nav vairs kā agrāk. Ja radās aizdomas, ka protektors par plānu, to visiem jābrauc uz apskatu to mērī. Tagad jebkurš ceļa policists to var izdarīt uz ceļa. Minimālais pieļaujamies vieglu automobiļu protektoru dziļums vasaras riepām ir 1,6 mm, bet tagad ziemā 4 mm. Vispār jau tas ir ļoti apsveicams, ka turpmāk riepā mērīs to protektoru dziļumu un kārtīgi kontrolēs. Taču patiesībā tā ir tikai pusbēda. Otra ļoti svarīga lieta ir riepas tās gumijas vecums. Nu, ja to neviens neskatās, tad arī ar dziļumu vien izglābt nebūsim. Taču cerams, ka ar laiku arī tas sakārtosies. Vēl pēdējā lieta šogad izmaiņās likumā. Tagad ir tāda moda, ka daži mēdz kārtot vadīt apliecību tikai braukšanai ar automātisko pārnesumu kārbu. Un ja nu tagad šitie ļauši, kuriem drīkst tikai ar automātu, mēģinās ierāpties mašīnā ar manuālo kārbu pie stūras, viņiem var sanākt maksāt diezgan bargu sodu. No 13. Gada 1. Janvāra būs likumā paredzēta atbildība un tiks piemērots sots no 30 latiem līdz pat 200 latiem. Faktiski šāda situācija tiek pielīdzināta transporta līdzekļa vadīšanai bez atbilstošas transporta līdzekļa vadīšanas kategorijas. Nu, lūk, ir šādas izmaiņas likumdošanā, un, protams, ka tās attiec uz diezgan daudziem transporta līdzekļa vadītājiem, tāpēc nesakiet, ka mēs jums to neteicām. Mēģiniet to iegaumēt un atcerēties.